Re, viss ēters ir te! Jau ceturto reizi Cēsīs skatītājus priecē izcila un krāšņa opera mūzikas programma Draugi Andrejam Žagaram. Šoreiz pie Latvijas Nacionālās simfoniskā orķestra diriģenta pults stājās maestro Ginters Rinkevičs. Viņš bija ļoti temperamentīgs cilvēks, it kā viņš būtu nevis direktors, bet aktieris. Visu laiku, visas savas lietas viņš veica ar ļoti lielu spēku un lielu dzīves enerģiju. Tā reizēm šļācās pāri malām, bet viņam nebija vienaldzīgu mirkļu. Un operas mākslu viņš ļoti mīlēja. Andreja Žagara kultūras attīstības fonda valdes loceklis komponists Arturs Maskats programmu veido piesaistot izcilus un startotiski atzītus solistus, kuri savulaik strādājuši kopā ar Andreju Žagaru. Mēs vienmēr cenšamies uzaicināt mākslinieks, kuri dažādās balsu grupās, jo tad ir vieglāk stilistiski saveidot to programmu kopā. Un kaut ko parādīt arī jaunu. Šajā gadījumā tas ir jaunais latviešu bass Edgars Ošlēk. Es arī skatījos, lai tajā piedāvājumā, ko dod solisti, lai vienmēr būtu iekšā Andreja paša taisītas režijas viņam operu uzvedumos. Komponistu Wolfganga Amadeja Mocarta, Giuseppes Verdi, Camilla Saint-Saansa, Georges Bizet un Žila Masnē slaveno operu ārijas atskaņoja atzīti solisti no Francijas, Gruzijas, Armēnijas un Latvijas. Es atceros, kā iestudējām Carmen kopā un viesojāmies Boloņā un Tokijā. Šis piemiņas koncerts uzjundīja brīnišķīgas atmiņas un deva daudz enerģijas. Tas bija liels gods piedalīties. Ceru, ka viņš tur augšā ir ļoti laimīgs. Carmen, ko kopā veidojām, bija neticama, viena no vislabākajām izrādēm, ko esmu redzējusi un kas ir manā repertuārā. Man bija svarīgi parādīt to, ko darījām kopā ar Andreju Žagaru. Tā bija Manona, tā bija mana debija šajā iestudējumā, tāpēc bija ļoti svarīgi parādīt gabaliņu no mūsu kopdarba. Kādu jūs viņu atceraties? Dzīvespriecīgi un smaidīgi, liekot apkārtējiem domāt pozitīvi. Diemžēl nekad nesatiku Andreju Žagars, bet es redzēju reģijas un es zinu, cik mīlestībā ir priekš viņu šeit, Latvijā. Andrejs bija un ir cēsinieks, atklājoties koncertzālē. Andrejs arī bija bieži koncertu viesis. Un viņa dzīves pēdējais koncerts, kur viņš klausījās, notika šeit, mūsu cēsu koncertzāli. Noteikti mūs vada Andreja skatiens uz mākslas kultūras pasauli, kurai jāvadīt noteikti izcilībām un visaugstākai kvalitātei. Koncertzālē Cēsis viesojās Anita Lesīte un Sandris Polis no Latvijas televīzijas.